Sveicināti Rīgā. 24 skatītāji. Tieši šobrīd atrodos zivju paviljonā, un man tikko blakām bija divi lieliski puiši. No restorāna Siļķītes un Dilītes, bet viņi kaut kur pazuda, tāpēc es ļoti, ļoti apmūsu. Bet tā jau ir ar tiem vīriešiem zivju paviljonā. Vienbrīd viņi ir blakām, un otru brīdi viņi jau ir pie zivīm. Tāpēc sekojiet man un paskatīsimies, ko tad viņi dara. Puiši, vai jūs tikko fotografējāt zivis? Jā, jā. Izstījās draudīgi līdaku, tāpēc es arī gribēju nopačēt. Varbūt es varu uztaisīt kopbildi jums ar draudīgo līdaku, jā? Jā. Nu, re, taps mums arī bilde. Jo mēs, dargie skatītāji, šobrīd meklējam zivis priekš restorāna Siļķīte un Dilītes. Un mēs jau esam atraduši, Kristap, kādas zivis? Zeltplēks, to, ko es biju aizmirsis no rīta. Labi, tad tomēr jūs stāvat, izskatieties laimīgi, jo jums taču patīk zivis. Nu, re, kolosāli tāpa jums arī bilde ar draudīgo līdeku, bet kā ir, vai jūs gatavojat arī savā restorānā līdekas, varbūt netik draudīgas? Viņas viss tāds izstāst, bet tas nekas. Jā, mēs gatavojam tās līdekas kotletes, un jā. Bet tik nē, šī gan ir draudīga. Bet ko var pagatavot no šādas līdekas galvas? Nu, viņu vienīgais varētu zivju buljonam. Nu, kotletēs tādu mēs toču nemalsim. Un, piemēram, vai mēs varam iegādāties viņus izbāst un tad, piemēram, kā dāvana, kādu muzauna? Jā, tagad Halloween nāk būs perfekti vienkārši. Kā reiz, jā, puiši, šodien ir 30. oktobris. Halloween. Jā. Un kādreiz varbūt skatītāji arī jums nodrēs ideja tādai kārtīgai balītei līdakas galvas izbāzēns, vai ne? Bet jokus pie malas un dodamies nest zivis uz jūsu restorānu. Jā, kā ir ar šīm saldētām zivīm? Vai jūs ejat viņām garām? Ejam garām, bet tas tādā klusība. Ejat garām. Vai jums restorānā ir arī, piemēram, marinētās zivis vai kūpinātās, vai tikai jūs esat tendēt uz šo svaigo produkciju? Mums ir arī kūpinātās zivis, mums ir arī marinētās. Marinētas reiņas mums ir. Kūpinātas mums ir kūpinātas skumbrī, kūpināti kalmāri, šādi tad parādās kūpinātas šitās aizmirsu, siļķes. Un, kas mums vēl kūpinātas? Kūpinātas asarīts. Nu, tas ļoti garšīgs. Nu, viss tā. Ja jums puiši jāpasaka tādas trīs lietas, ko cilvēkiem vajadzētu ņemt vērā iegādājoties zivis, nu, nav būtiski vai kūpināt vai svaiga, bet kas mums ir jāņem vērā pircei? Noteikti jāskatās, kāda pārdevē izskatās, vai ne? Skaista, vai ne? Jā, nu, pēc acīm galvenais. Kas vēl jāņem vērā? Nu, viss, nu, kā parasti jāskatās, vai tā zivi ir svaiga, viss, vai viņi tur, es nezinu. Nav tāda sausa pēc smakas kaut vai un... Nepirkt pirmo, ko uzreiz ieraug, bet iztaigāt un pasitīt, jo gan cenas atšķirās, gan kvalitāte atšķirās. Jā. Un var piemeklēt sev perfektu. Mēs redzījumā tirgus pērli runājām par līdekām un sagiet, kāda šobrīd ir līdeku cena, ar ko cilvēkiem jārēķinās? Nu, aptuveni. Nu, nefilēta līdekas cena ir... Plus mīnus, vairāk kā plus 4 eiro, un filēti ir 6 eiro, arī plus mīnus, nu, kā kurā vietā. Nu. Kā ir tā cena, ir adekvāta produktam? Nu, manuprāt, jā. Ar šo jā, mēs dodamies arī tālāk uz jūsu restorānu, citādi jums jau kolēģi gaida un nevar noteikti sagaidīt, kad tad jūs nāksiet un liksiet galdā svaigu, tikko. Gribēju teikt noķert, bet diemžēl nopirkt zivi. Jā. Labrīt. Skatos, jums arī šeit ir izlikts, un tas nozīmē, ka šīs zivis ir pirktas no rīta, jā? Jā, no rīta mēs tagad nopirkām, un tagad jau mums atnes ledi, jā, mums ir tā, ka 10:00 mums atnes ledi, un tad mēs viņas sākam likt uz ledus, jā. Kristap, mums šobrīd ir jāatvadās, bet varbūt tev kāds novēlējums skatītājiem tādiem īstiem zivju mīļiem? Ēdiet zivis, lai dzīvotu veselīgi, lai viss būtu kārtībā un lai varētu priecāties par
šo dzīvi. Bet es zinu, puiši, kas šeit jums pietrūkst. Nu, es zinu, ka ar Emīls man šobrīd dzird, šeit pietrūkst tāda kārtīga, draudīga slīdekas galva. Man liekas, tad, kad mēs aiziesim prom, tad jūs aiziesiet un nopirksiet savu tādu dusmīgo līdeku, kā reiz uz Halloween. Nu, tāpēc jau mēs ar viņu fotografējamies. Emīl, bet ko tu novēlē cilvēkiem? Lai labi iet. Jā, lai visi kā. Nu, rekā skatītāji, mums tāda pozitīva piekdienas diena, lai jums patiešām labi iet un atrodiet savu zelta zīltiņu. Bet šobrīd atā!